papildinošā stādīšana nesagatavot augsnē, kā to darīt? Tāda meža starp, kur ir tāds tukšums, kurā varētu kaut ko iestādīt, un tā tad zemsēdze ir ciesa kopā ar gārs, un lai tā kaut kam būtu cerības ieaugties, tad ir tāds uz trimeru uzmontējams tādu kaut kādu frēzes uzgals, un ar to tad sagatavo augsni. Tātad tā izskatās, kad ir frēze te noņemts nedaudz nostāja vēlējums virsējā kārta, un vismaz uzreiz neveidosies aizzēlums. Nu un tā, darbs ir padarīts, iestādīts ir Balteglas sējiens no tuvākā parka, un redzēs, kā viņam būs mežā augšana. Un šīdiem te kociņiem, kas ir tā speciāli stādīti, es parasti pielieku klāt mietiņu ar sarkanu atzīmi, lai var redzēt, kas kur ir iestādīts, un tad ir vieglāk sekot, kas tur mežā notiek. Paldies, ka skatieties, ja patīk spiežat laiku vai parakstieties uz kanālu. Atā, tiekās mežā!